Šovakar raidījumā Jēkabpilī donoru dienā liela atsaucība. Vīpē aizvadīta iedzīvotāju tikšanās ar Jēkabpils novada domes pārstāvjiem. Jēkabpils stadiona telpās norit kārtējā donoru diena, ko nodrošina Valsts asins donoru centrs. Iespēju ziedot asinis tuvāk dzīvesvietai izmanto daudzi novada iedzīvotāji. Lielākā daļa to dara regulāri un cēlu mērķu vadīti. Laba apziņa tā ir, ka tu var no sevis dot kaut ko, kas citam var būt izšķirīgi svarīgs veselībai, dzīvībai. Ja ir tāda vēlme, tāds iekšējais motīvs, ka gribas to, tad tādu palīdzību dot citiem, tad... Tad jau, man liekas, tās bailes pazūd. Motivācija visiem mums, te, kas atnākušiem, viennozīmīgi ir dot citiem teiksim, to, ko mēs varam iedot. Latvijas ārstniecības iestādēs regulāri ir nepieciešami jauni asins krājumi, bet šobrīd slimnīcās akūti trūkst nultās grupas rēzus negatīvo asiņu. Liels apjoms nepieciešams, lai glābtu dzīvības, veiktu transplantācijas, sirds un asinsvedu, kā arī citas operācijas. Arī starp donoriem ir cilvēki, kuriem agrāk ir bijusi nepieciešama asins pārliešana. Man vienreiz ir pārlietas asinis, un tādā veidā, daudz gadus atpakaļ, un tādā veidā, man liekas, es varu palīdzēt kādam citam. Tādas nelielas darīšanas, kuras tiešām aizvien tikai 15 minūšu laika, tiek izlabāt vismaz 3 dzīvības. Un tas ļoti motivēs ir cilvēkus, kuri atnāk un nodošana. Tādu domu domāju, tas visas bailes aizies, manuprāt. Vēl papildus, tas tiešām nav bīstama procedūra, ļoti ātra un, principā, nav sapīga. Daži cilvēki uztraucas, ka asins ziedošana nav veselīga, bet tas ir mīts. Ziedojot asinis, donors atbrīvojas no vecajām asins šūnām un organisms ražo jaunas. Tas palīdz efektīvāk izplatīt skābekli visā organismā. Donori retāk slimo ar akūtām un hroniskām slimībām. Asins šūnas organismā ir nepārtrauktā kustībā. Tāpat asins nodošana izraisa pozitīvas emocijas. Pēc asins ziedošanas pašsajūta ir ļoti laba, uzlabojas, pati jūtos ļoti labi. Ieteiktu nebaidīties, jo pirmkārt tas ir cēls mērķis kādam izglābt dzīvību. Otrkārt arī asins atjaunošana, tas ir katra cilvēkam pašsajūtas uzlabošana. Gada laikā ziedojot asinis 3 vai vairāk reizes, var saņemt donora privilēģiju karti, kas dod iespēju izmantot dažādas atlaides, piemēram 50% atlaidi Jēkabpils vēstures muzeja apmeklējumam vai bezmaksas trenažieru zāles apmeklējumu Pļaviņu trenažieru zālē. Lai ziedotu asinis, ir jābūt vecumā no 18 līdz 65 gadiem un veselam. Pirms ziedošanas nedrīkst lietot alkoholu, smēķēt un ēst traknus un asus ēdienus. Dodoties uz ziedošanas vietu, līdzi jābūt personu apliecinošam dokumentam, kas satur informāciju par personas vārdu, uzvārdu, personas kodu un foto. Maijā asins donoru centrs plāno doties vizītē uz Jēkabpili 2 reizes – 13. Un 27. Maijā. Jēkabpils novada pašvaldība regulāri organizē sanāksmes pagastos ar mērķi atbildēt uz iedzīvotāju jautājumiem un informēt par aktualitātēm. Šonedēļ šāda tikšanās norisinājās Vīpes tautasnamā, un uz pasākumu bija aicināti Vīpes, Mežāres un Atašienes pagasti iedzīvotāji. Viens no apspriestajiem tematiem ir autoceļš Zīlāni Galvānkalns. Ceļa segums ir sliktā stāvoklī, tādēļ autobraucēji jautā, kad tiks veikta autoceļa atjaunošana. Pašvaldībā skaidro, ka ceļu inženieri ir apsekojuši situāciju un aicinājuši uzņēmumu Latvijas valsts ceļi veikt kritiskāko vietu uzlabošanu. Tāpat vietvara sadarbojas ar vietējiem iedzīvotājiem. Esam vienojušies, kad kopīgi rakstīsim valsts ceļiem un satiksmes ministrijai. Tad aktīvisti šobrīd vāc parakstus un tiklīdz būs savākti, tad rakstīsim, prasīsim, lai šajos kritiskajos posmos autoceļa klātne tiek sakārtota, jā, jo tur ar uzbēršanu vien nepietiek, un perspektīvā pieprasīsim, lai izskatītu iespēju cietā seguma uzklāšanai. Vīpes ciema pārstāvji interesējās par iespēju uzlabot infrastruktūru pie Vīpes tautasnama ēkas, kur atrodas arī amatniecības centrs Mazars un citas iestādes. Brauktuvi un automašīnu stāvlaukumu klāja vecais asfalts, savukārt gājēju celiņus, savu laiku nokalpojušas betona plāksnes. Bedres ir salabotas, viņš ir braucams.
intensitāte te nav tāda, ka te, ka te būtu problēma. Ja? Un, protams, tā norāde, kad šeit būtu jāpārbūvē ietves uz amatniecības centru Māzars un jāpiebūvē taciņa uz sporta laukumu, tam es pilnīgi piekrītu. Vecās betonētās plāksnes jānomaina pret bruģi. Tas ir skaidrs, tas arī ir jāizdara. Šogad nevarējām, nu tad ir jāliek nākamā gada budžetā iekšā. Pašvaldības šā gada budžetā iekļauto lielāko investīciju vidū nav nevienas ieceres, kas būtu paredzēta Vīpes pagasta teritorijā. Sanāksmes dalībnieki pauž neizpratni, kādēļ tā. Vietvarā skaidro, ka investīciju sadale pa pagastiem notiek izvērtējot iepriekšējos gados paveikto un to, cik steidzami nepieciešami uzlabojumi konkrētajā teritorijā. Vīpes ciemā esot paveikts daudz vairāk nekā citos novada pagastos. Pagājušajā nedēļā bijām Sēlpils pagastā Sēlijas ciemā, kur cilvēki nav redzējuši uz mazajām ielām ne asfaltu, ne ūdensvada kanalizācijas pārbūves, ne apgaismojumu. Ja, tad Vīpes ciemā es varu teikt, ka Krustpils novada laikā no 2009. Gada ir gan noasfaltētas ielas. Pēdējā asfaltēšana šeit bija 21. Gada otrajā pusē, gan uzstādīts energoefektīvs apgaismojums. Sēlijas ciemā tāds apgaismojums vēl joprojām nav uzstādīts. Sanāksmē tika pārunāti arī daudzi citi temati, piemēram par skolēnu pārvadāšanu un bērnu dārzu atvaļinājumiem. Pagaidām vēl nav zināms, kur un kad tiks organizēta nākamā pašvaldības pārstāvju tikšanās ar iedzīvotājiem, bet interesenti aicināti sekot līdzi informācijai pašvaldības informatīvajos resursos un portālā Jēkabpils laiks. Viesītes pagastā kāda 1961. Gadā dzimusi sieviete, atrodoties pie stūres Kia markas spēkratam, nobrauca no ceļa braucamās daļas un auto apgāzās. Transporta līdzekļa vadītāja notikumā guva traumas un tika nogādāta medicīnas iestādē. Jēkabpilī bija izveidojusies divu auto sadursme. Kāds 1945. Gadā dzimis kungs, vadot Mercedes-Benz automobili, izbraucot no stāvlokuma teritorijas, nedeva ceļu Škoda markas spēkratam, kurš brauca pa galveno ceļu. Ceļu satiksmes negadījumā neviena persona fiziski necieta, bet bojāti abi transporta līdzekļi. Automašīnu vadītāji spēja savā starpā vienoties, uzrakstot saskaņoto paziņojumu. Jēkabpils novadā aizvadītas 23 apkaimes sarunas, kuras apvienoja gandrīz 320 seniorus. Pasākumus organizēja Vidusdaugavas NVO centrs, un to mērķis bija caur sarunām veikt lauku senioru vajadzību, zināšanu un prasmju apkopošanu. Sarunu laikā tika izzinātas lietas, kas satrauc vietējos pagastu iedzīvotājus. Viena no tām – novēlotā informācijas nonākšana līdz pagastiem. Tāpat seniori labprāt piedalītos dažādās meistraklasēs un radošajās darbnīcās. Beidzot šādas sarunas, attālāku teritoriju iedzīvotājiem neveidojas sajūta, ka par viņiem ir aizmirsts. Veiksmīgi piemēri ir pasākumi, kuri radušies pateicoties apkaimes sarunām, piemēram, dzejas vakari un mediju pratību apmācības. Jēkabpils novada jaunieši vecumā no 13 līdz 25 gadiem aicināti piedalīties vides akcijā Skrien zaļi Jēkabpils novadā. Akcijas dalībnieki no 25. Līdz 28. aprīlim var izmēģināt plogingu, vidē draudzīgu skriešanas veidu, kur jāsavāc atkritumi skriešanas laikā. Lai iesaistītos šajā aktivitātē, nepieciešami skriešanas apavi, atkritumu maisi un cimdi, kā arī uzlādēts mobilais telefons ar interneta pieslēgumu, kurā nepieciešams lejuplādēt Lokviz lietotni, jo ik pēc noietām 8 minūtēm ekrānā būs redzams jautājums vai uzdevums. Kopējais spēles ilgums ir 1 stunda. Piedalīties plogingā var gan individuāli, gan komandāli 4 cilvēkiem. Visi dalībnieki piedalīsies izlozē, kur būs iespēja tikt pie vērtīgām balvām. Vairāk informācijas var uzzināt, zvanot uz tāluņa numuru 28-311-364. Pieņemti grozījumi makšķerēšanas, vēžošanas un zemūdens medību noteikumos, lai varētu nodrošināt zivju resursu ilgtspējību.
atsevišķām zivju sugām mainīti paturamā loma lielumi. Mencaitas mainīts no 10 uz 5, vimbām no 5 uz 7, un ja iepriekš varēja paturēt 3 zušus, tad pašreizējie noteikumi atļauj paturēt tikai vienu. Stingrāki noteikumi būs arī līdaku un zandartu makšķerēšanai. Mājās pārvest varēs tikai vienu, kuras izmērs ir garāks par 75 cm. Savukārt veizivīm noteikts loma lielums 10 kg. Jēkabpils novada jaunieši turas kopā regulāri rīkojot saliedēšanās pasākumus. Martā tas notika Viesītē, bet šomēnes Salas ciemā. Šoreiz 40 jaunieši vecumā no 13 līdz 25 gadiem satikās šlāgera ballē, uz kuru bija jāierodas balles tematikai atbilstošā tērpā. Pasākuma laikā tika rīkots erudīcijas konkurss par tēmām šlāgera mūzikas grupas Latvijā un latviešu mūziķi. Vakara turpinājumā varēja dalīties savās emocijās sajūtu bankā, tāpat bija vairākas neformālas aktivitātes un dejas pie iemīļotākajiem šlāgeriem. Nākamais šāds saliedēšanās pasākums plānots vasarā, kur viesus uzņems Krustpils puses jaunieši. Jurģa Jebūsiņa diena izsenis uzskatīta par pavasara sākumu. Lai atzīmētu šo gada laiku maiņu, senioru ansamblis Līvas sniedza sirsnīgu koncertu Līvānu novada sociālās aprūpes centrā Rožlejas. Tika izdziedātas mīļas un visiem zināmas dziesmas, kā arī stāstītas anekdotes, minētas mīklas un apspriesti ticējumi, kuri saistās ar Jurģa dienu. Piemēram, viens no tiem vērsta, ka, ja Jurģu dienā līst, ļavās zāļu trūks. Senlatvieši arī secinājuši, kāds laiks ir Jurģu dienā, tāds arī Miķeļu dienā. Pasākuma noslēgumā ansamblis ar vadītāju Ilonu Balaško centram pasniedza dāvanu – rozes stādu. 25. aprīlī 2015. Viesītes bērnu un jauniešu centra telpās varēs kopīgi gatavot meksikāņu sviestmaizi tako. Dalībniekiem būs iespēja gatavot, spēlēt spēles un apspriest aktualitātes, kas skar jauniešus. Pieteikties var zvanot uz tālruņa numuru 26-648-746. 26-648-746. 26. aprīlī 2011. Jēkabpils pilsētas bibliotēkā varēs diskutēt ar Jēkabpils novada deputātiem par tematu jaunai bibliotēkai būt. 26. aprīlī 2017. Salas bibliotēkā tiksies lasītāju kopiena lasīt prieks, būs sarunas par tēmu grāmata, kas atmodina manu dvēseli. 26. aprīlī 2020. Salas tautasnamā skatāma Sēlpils amatieru teātra Ore izrāde Atraitnes vīrs, kuras režisore ir Anita Gerasimo. Komēdija ir Andreja Upīša sarakstīta un publicēta vienā no viņa grāmatām 1925. Gadā. 26. aprīlī 2020. Jēkabpils sporta hallē norisināsies viena no izšķirošajām Jēkabpils novada atklātā hokeja čempionāta pirmās līgas finālspēlēm. Par zelta medaļām cīnīsies hokeja komanda Kalupe un hokeja komanda Sēļi. 27. aprīlī 2008. Viesītē laukumā pie kultūras centra Sēlija, kā arī zaļā tirgus teritorijā, varēs iepirkties pavasara gada tirgū. 27. aprīlī 2010. Zasas sporta zālē sporta entuziasti tiksies volejbola turnīrā. Piedalīties var ik viens, gan Jēkabpils novada iedzīvotāji, gan viesi no citiem novadiem. Pieteikšanās līdz 25. aprīlim. Pieteikšanās saite atrodama jēkabpils.sc.lv mājaslapā. Sasildi savus mājas ar pati kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltumietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīna malkai. Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavam mājoklim. Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē pata veikalus Rīgā, Dreiliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv.